Rīga ir ne tikai Latvijas zemessirds, tas ir kultūrvēsturiskais centrs, kur līdz mūsdienām saglabājies unikāls sakrālais mantojums. Un šodien Latvijas zinātniekiem un pētniekiem ir iespēja atklāt jaunus artefaktus, izceļot pagātnes liecības. Pirmā sērija – skanošie Latvijas dievnami Rīgā, Rīgas Svētā Jēkaba katedrāle un Rīgas Svētā Franciska baznīca. Jēkaba katedrāle ir viens no intriģējošākiem objektiem Vecrīgā, jo tā ir baznīca, kas piedzīvojusi Rīgas pirmsākumus. Šī ēka, protams, ir interesējusi pētniekus jau daudzus gadus, varētu pat teikt 2 gadsimtus. Un tikai tagad, 21. gadsimta pirmajās dekādēs, mums ir šī unikālā iespēja faktiski šo ēku izpētīt pa kvadrātmetram. Ir zināms teiciens, ka Rīga nekad nav gatava. Zināmā mērā šo teicienu mūsu senči ir arī attiecinājuši uz Jēkaba katedrāli, jo tās būvniecība ir notikusi vairāku paudžu garumā. Ja mēs tā modelējām baznīcas pakāpenisku attīstības, pirmais, kas ir altāris, kas tā altāra daļa, kas tā zemākā daļa, tas radās laikā, kad apkārt bija mazstāva apbūve. Pirmās apmeces, jo, kā jūs zināt, baznīcas celta ir bijušā Rīgas priekšpilsētas daļā. Tad bija viduslaika Rīga, uz tās zemās apbūves fona šis baznīcas kora apjoms pietiekami izcēlās. Tālāk pilsēta auga, parādījās 2, 3, 4 stāvu ēkas, baznīca piebūvēja klāt vidzes jomu, tad 3 travējas, 3 jomas šo visu daļu, bez torņa, tad tornis vēlāk tapis. Atkal pilsēta auga, vajadzēja izcelties, 15. gadsimtā izbūvēja torni, kurš tas saglabājas līdz mūsdienām. Tā kā visu laiku tāds vēlme bijis to baznīcu pacelt virs pilsētas siluetu. Un līdz šim tā arī ir vienīgā gotiskā baznīca Rīgā, kas ir saglabājusies, jo pārējās jau ir tikušas tā kā pārbūvētas. Un kas vēl ir interesanti, ka tad, kad cars Ivans Briesmīgais jau gribēja iekarot Livoniju, tad pēdējais ordeņa mestrs Ketlers, viņš griezās pie Polijas karaļa un izvēlējās tomēr tā kā vienoties Polijai klāt, bet nevis ieiet Krievijas impērijas sastāvā. Un Polijas karalis Stefans Batorijs, viņš sakāva Ivanu Briesmīgo, un 1582. gadā viņš atbrauca uz Rīgu un palūdza vai lika atdot Svētā Jēkaba baznīcu katoļiem, jo reformācijas laikā visas baznīcas tika luterāņu pārņemtas un vairs te nebija katoļu baznīcu. Un kas ir interesanti, ka viņš katru dienu piedalījās dievkalpojumā, un Polijas visu laiku slavenākais sprediķotājs, jēzuīts Pēteris Skarga, katru otro dienu šeit sprediķoja. 1923. gadā starp Latvijas Republiku un Svēto Krēslu tika noslēgts konkordāts, atjaunojot Rīgas diacēzi un arhidiacēzi. Kā rezultātā Rīgas Svētā Jēkaba baznīca kļuva par katedrāli. Jā, te ir metropolīta sēdeklis, tātad tāda vienotības zīme priekš visas Latvijas katoļu baznīcas. Pēdējo vērienīgo restaurāciju katedrāle piedzīvoja 19. un 20. gadsimta mijā, un pašlaik, pateicoties valsts, pašvaldības un ziedotāju atbalstam, katedrāle ir atzimusi atkal no jauna. Tie izaicinājumi, es teiktu, bija daudz. Viens izaicinājums bija, ka tad, kad mēs sākām atrakt, lai novadītu mitrumu, un pat, piemēram, altāra daļā tur bija ar koka dēļiem apšūts no iekšienes, lai to mitrumu tā kā piesegtu, lai neredzētu tos bojājumus, kas bija no mitruma. Tātad, kad sāka atrakt baznīcai apkārt pamatus, tad atklājās, ka te ir lielākie kaulu kambari Baltijā. Izrādījās, ka baznīca bija celta Rīgas, uz Rīgas kapsētas. Kopš 2017. gada restaurētas dievnama fasādes un vēsturiskais mūris, kā arī logi, slēģi un durvis. Veikta arī jomu jumtu atjaunošana, altārtelpas un katedrāles cokola restaurācija, kā arī kanāla atjaunošana un ārējo inženiertīklu izbūve. Tāpat galvenajam ieejas portālam atjaunots apmetums un krāsojums atbilstoši iepriekš veiktajai arhitektoniski mākslinieckajai izpētei. Visbeidzot veikti torņa jumta atjaunošanas darbi, vēsturisko pulksteņa restaurācija un katedrāles gaiļa zeltīšana. Tad, kad atjaunojām gaili,
man bija tas gods arī vienu to zelta plāksnīti piestiprināt pie tā gaļa restaurācijas procesā, un pēc tam cēlām augšā to gaili un iesvētīju gaili un nosvētīju visu Rīgu uz visām pusēm. Veicot atjaunošanas darbus, tika atklāti arī daudzi artefakti. Izpētē tika atklāti senāki slāņi, tātad zem torņa tajā velvē. Tur ir viduslaika glaznojumi, tāds skoņas veidi, tāds uz ribām tāds glaznojums. Tas bija negaidīts atklājums. Tad tika atklāta Dienvidu Sāņoma velves cekulā. Augšā tika atklāts rozete ar figurālu tādu reliefu virsū. Tad tika atklāts piemiņa no Ziemeļkara. Iekšā Jākaba baznīcas velvē lode. Un pie tās blakus tika atklāts uzraksts par to, kad maskavieši ir iemetuši to lodi šajā baznīcā. Tas bija zināms, ka tāds uzraksts kaut kur tur ir bijis, bet nebija zināt tā uzraksta vieta. Tas bija interesants atklājums. Un tad virkne kapplāksnēm, kas ir zem. Tad, cik mēs šobrīd taisām baznīcā grīdu, tad noņemot nost esošo koku grīdu, zem tās atklājās kapplākšņu, tāds vairākas kapplāksnes, kas vienkārši nebija zināms, kurā vietā tās tieši ir. Viens no svarīgākajiem Jākaba katedrāles izpētes rezultātiem ir skaidrība par tās torni. Jau iepriekš bija zināms, ka tornis ir pārveidots 18. gadsimta vidū, taču nebija skaidrība, cik sena ir šī smaile. Un šobrīd mēs esam nonākuši pie secinājuma, ka torni sāka atjaunot 1485. gadā. Un torņa apakšējā daļa ir mūra daļa, ažūrā ķieģeļa mūra daļa, kurā iekšā ir saglabājušās koka konstrukcijas no šī gada. Bet ar lielu pārtraukumu, un nākamā būvniecības fāze bija 1512. 13. Vārds sakot, 16. gadsimta otrā dekāda. Un šīs torņa smailes datēšana ar dendrochronoloģijas metodu nozīmē, ka mēs esam secinājuši, ka tā ir senākā koka konstrukcija Latvijas arhitektūrā. Un tas ir diezgan nopietns pienesums līdzšinējiem izziņas līmenim. Manuprāt, otrs nozīmīgākais artefakts, kas tika atrasts izpētes laikā, ir vidusjoma fasāžu dekoratīvais krāsojums. Tas ir krāsojums, kurā tika imitēti viduslaiku gotiskie logi, un mēs esam atraduši dažus fragmentus un eksponējuši, ko rīznieki tagad var redzēt. Tas ir senākais Latvijā publiskā telpā redzamais fasāžu dekoratīvais krāsojums. Viena no ļoti interesantām lietām vai artefaktiem, kā profesionāļi sauc, ir nelielas durtiņas, kas piesaista uzmanību jebkuram, kas iet gar Jākaba katedrāli. Tā ir ieeja kāpņu telpā, un šādas kāpņu telpas pie baznīcām viduslaikos būvēja tad, kad draudzes zāle bija sekta ar velvēm. Lai tiktu garām velvēm, uz bēniņiem bija nepieciešams kāpnes. Šīs nelielās durvis ir ievērojams ar to, ka tās ir Latvijā durvis, kurās ir vissenākās zināmās koka konstrukcijas. Tās pašas durvis ir izgatavotas kaut kur 18. gadsimtā, bet tajās ir izmantoti dēļi no 1485. gadā. Abrīnas vērts ir arī dievnam interjers, un tajā redzamies sakrālās mākslas priekšmeti. Arī baznīcas ērģelis atklāja interesantus faktus no pagātnes līdz mūsdienām. Jūs šeit redzat ļoti grēznu ērģeļa prospektu, kas jau šeit ir tapis 1763. gadā, kopš iepriekšējās ērģeles tika šeit uzbūvētas, un tās uzbūvēja ērģeļu būvētājs Koncijus. Šī ir ērģeļu, kā teikt, redzamā daļa. Ja? Un tad savukārt aiz šī prospekta slēpjas cita ērģeļa meistara ērģeles, kuras ir būvējis meistars Emils Martins 1913. gadā. Un, tajā laikā Emila Martina ērģeļbūves darbnīca bija visvērienīgākā, vislielākā Rīgā, un tas bija viens no ievērojamākajiem tā laika meistariem.
Šeit jūs redzat, ērģelēm ir 2 manuāli, 1. un 2. manuāls un pedālis. Un kā redzat, diezgan daudz reģistri un dažādas palīgi ierīces. Pat sava veida tā laika programmēšanas iespējas ir. Šīs ir reģistra kombinācijas, kuras ieslēdzot, ērģelnieks ar vienas podziņas palīdzību strauji var nomainīt ērģeļu skanējumu. Šis ir arī instruments būvēts Emīla Martina ērģeļu darbnīcas 75 gadu jubilejā. Ērģeles ir uzbūvētas 1913. gadā, un līdz pat mūsdienām tās abuž savu klausītāju ar daudzveidīgu un dzidru skanējumu. Šo ērģeļu skaņdarbu Johana Sebastiāna Baha fantāziju solmažorā es nospēlēju simboliski, jo es atceros iepriekšējais ērģelnieks, kurš šeit ļoti ilgus gadus darbojās un strādāja, ērģelnieks Andrejs Pūriņš, tas bija viens no viņa mīļākajiem skaņdarbiem. Un es, kad nācu šeit uz dievkalpojumiem, ļoti bieži šo mūziku varēja dzirdēt dievkalpojumos kā prelūdiju. Mums notiek koncerti arī, ērģeļu koncerti. Un ērģeles vienkārši palīdz izdzīvot dievkalpojumu, palīdz pacelt sirdi pretī dievišķajam, jo viņas atklāja, teiksim tā, dieva varenību ar savu skaņu, bet arī dievišķo skaistumu. Turpinot izzināt skanošos dievnamus Rīgā, nonākam Rīgas Svētā Franciska baznīcā. Šeit atrodas Emīla Martina ērģeļbūves darbnīcā darinātās ērģeles, kuras draudzei tika nodotas 1900. gada Ziemassvētkos. Lielākās stabulas rada tās zemākās skaņas, kas varbūt arī nav pašas skaļākās. Bet to lielāko troksni sataisa tieši tās mazās, kas ir tajā augstumā, ko jūs varbūt zināt, ka cilvēkam vislabākā dzirdamība ir tajā tesitūrā, kur kliedz mazs bērns vai sieviete, tātad 2. oktāva. Nu, tas ir tas, kur mēs visasāk dzirdam, visskaļāk. Šīs ir ērģeles 21 reģistra apjomā, un tās ir tipiski tam laikam, tās ir pneimatiskas sistēmas ērģeles. Tas nozīmē, ka taustiņus ar vēlādēm un ventiļiem mums sasaista pneimatiska iekārta. Un tas pavēr iespējas dažādām inovācijām ērģeļu būvē, un arī Emīls Martins, kā būdams ērģeļu būvētājs, diezgan cieši tām sekoja un, zināmā mērā, atdarināja arī slaveno ērģeļu būvētāju Valkeru firmu, kas ir būvējis mums labi zināmās Doma ērģeles. Gan stabuļu konstrukcijā, gan dažādos tehniskos paņēmienos Emīls ir daudz ko mācījies un velti ir bijis atzīts ērģeļu būvētājs. Un kā mēs arī to lasām avīžu rakstā 900. gadā, ka visa draudzes komisija ar vienprātīgu atzinību pieņem šo jauno instrumentu. 1940. gadā ērģelēm tika nomainīts spēles galds, un pats instruments piedzīvoja restaurāciju ērģeļbūves meistara Krāna vadībā. Kamdēļ tas ir darīts, nav zināms. Es pieļauju iespēju, ka 40 gadu laikā jau Martina spēles galds bija diezgan palietots, jau nodzīts, un iespējams, ka tajā laikā, 40. gadā, viņiem bija interesantāk finansiāli iespējams uzlikt jaunu galdu, jo tās tehnoloģijas, kā risināt tieši pneimatiskos galdus, jau bija attīstījušās, un īstenībā šis galds ir, es domāju, noturīgāks, konstruktīvi nekā Emīla sākotnējais kādam. Mēs redzam pēc uzrakstiem spēles galda, ka Krāns arī ir iecerējis mainīt vienu vai varbūt dažus reģistrus. Tomēr viņš to kaut kādu iemeslu pēc nav izdarījis, par ko mēs šodien varam būt tikai pateicīgi liktenim un Dievam, ka tās izmaiņas nav notikušas. Un šajā restaurācijā lielā mērā ir saglabāts viss, kā tas ir bijis sākotnēji būvējot. Ērģeles ir tikai viens no Rīgas Svētā Franciska elementiem, kas paspilgtina baznīcas varenību un tās sakrālās mākslas vērtības, kas saglabājušās līdz mūsdienām. Šīs dievnams ir neparasts ar savu arhitektūru. Tā ir neogotikas perle, un
Kas ir vēl tāds īpašs mūsu baznīcai? Vitrāžas. Vēl kas arī ir tāds īpašs, kā blakus baznīcai atrodas katoļu garīgais seminārs, kur mācās visi topošie priesteri. Un padomju laikos tas bija vienīgais katoļu garīgais seminārs visai padomju savienībai, izņemot Lietuvu. Un tas dievnams ir tāds, es teiktu, rada tādu mistisku atmosfēru, tādu noslēpumainības atmosfēru. Viņš ir diezgan patumšs, bet patiešām tās jau minētās vitrāžas rada neatkārtojumu atmosfēru, kad tu ienāc viņā iekšā. Rīgas Romas katoļu Svētā Franciska baznīca savu vietu, varbūt Dieva izvēlēto vietu, radīja. Tagad mēs saucam to par katoļu ielu, bet agrāk te bija katoļu kapi. Un viņi, lai tādu gūtu priekšstatu, bija no tagadējā 15. trolejbusa maršruta līdz dzelzceļam. Nu, ne gandrīz, bet gandrīz līdz dzelzceļam. Un tikai šajā vietā arī atļāva draudzei celt dievnamu. Viņu sāka celt 1889. gadā, būvniecība pabeigta 1892. un dievnams bija iesvētīts 1892. gada 15. novembrī. Jāatzīmē, ka baznīcas būvniecības iniciators bija prāvests Francisks Afanasovičs. Baznīcas projektu apstiprināja un izstrādāja Rīgas Politehniskā institūta arhitektūras students Floriāns Fon Viganovskis. Ārpusē baznīca būvēta no sarkaniem ķieģeļiem. Augstums smaiļu sasniedz 60 metrus, bet 43 metri viņa augstums, 23 metri platums. Iekšējā apdare ir veikta ar dzelteniem ķieģeļiem. Šobrīd baznīca izskatās tāda krēslaina, varbūt nedaudz patumša, bet pirmā interjera krāsa bija paņemta no Svētā Franciska, Asīzes Franciska, tādiem dzīviem, gaišiem toņiem, ko nesen atsedza un var parādīt tajos atsegumos. Mēs varam paskatīties pa visam mālam, kapiteļus, visur ļoti daudz izmantot zelts. Šito fragmentu taisa studenti no Latvijas Mākslas akadēmiju kā praktisko darbu. Ar akadēmijas palīdzību atjaunosim un atrestaurēsim šitas sienas fragmentus. Tad mēs skatāmies uz baznīcu nedaudz uzmanīgāk. Mēs varam pamanīt baznīcā diezgan daudz tādu ziedu motīvus. Un Svētais Francisks, viņš bija dabas, kā Dieva radības mīlētājs. Tieši viņš Dievu slavēja ar viņa radīto dabu. Un arī viņa ir tie sarakstīti darbi, kā Svētā Franciska ziedi. Tāpēc mēs arī varēsim šeit daudz atrast arī vitrāžās īpaši, daudz ir ziedu. Un tieši aiz manis, aiz mugurē atrodas vitrāžas, kas ir oriģinālas, kas nav Otrā pasaules kara laikā skartas. Ja? Tieši šīs vitrāžas, kas atrodas aiz jums, tas izkrita un tas bija restaurētas. Un neviena detaļa šajā baznīcā, arī interjerā, nedrīkstēja atšķirties no vienotā stila. Un to pierāda gan cēlais kroņlukturis, gan katrs svečturis, kuru vairumā ir gan kreisās sienas, gan pie labās sienas. Un īpaši tie augu vīteņi piesaista uzmanību gan ejot uz ambonu, mēs redzam grezno kalumu, un īpaši lieli ziedi un lapas ir katru reizi, kad dievlodzē iet pieņemt komuniju, iet pie dievgalda, tad šeit pie zakristijas viņa ir te mums priekšā. Šobrīd restaurācijas procesā ir baznīcas altāris, kas sastāv no 3 daļām. Altāris pēc saviem izmēriem ir ļoti liels, vidējais centrālais tornis ir vairāk kā 10 metru augsts.
sānu toriņi ir ap 5 metru augstumā. Altāra retabula virsma sastāv no ļoti smalkiem koktelniecības elementiem. Jā. Lai arī altāris nav tik sens, jā, viņam ir tikai 120 gadi, jā, tad toties koka rukums ir jau noticis, jā, un mēs redzam, kad ir saplaisājuši gan šie ozolkoka pildiņi, gan arī masīvu kokgriezumu elementi. Jā. Šobrīd notiek koka daļa restaurācijas darbi, tiek noņemti vēlāko laika lakas uzslāņojumi, atsekts bojātās koksunas daļas, tās tiek protezētas ar atbilstošas kvalitātes koka materiālu, tātad tiek kompensēta koka zudumi. Šeit mēs redzam kolonna, jā, ir zudušas augšējā kapiteļa daļas, kokgriezumi. Līmējuma vieta ir atlīmējusies, un šeit ir kapiteļa kolonas apakšējā daļa, kas ir mehāniski bojājuma rezultātā cietusi. Šeit ir daļai restaurēta jau kolona, kurai ir arī šajā vietā ir atjaunots koka daļas, koka zuduma vietas, tāpat arī apakšējā daļā ir, tas viss ir roku darbs. Ja kādreiz šī kolona tika virpota, tad tagad to vajadzēja ar kaltiem izgriezt un izgatavot no jauna. Restaurētas tiek arī altāra skulptūras, kas iegūst savu sākotnējo krāsu dažādību. Un tad notika tīrīšana, virsmas tīrīšana, attīrīšana, un tad arī, protams, krāsas stiprināšana. Ja? Tad šī krāsa viņa arī pamatīgi ir bojāta. Mēs šeit redzam ir tāds krāsas pacēlums, ja? Vai nolobījums. Ja? Tad mēs to cik vien varam maksimāli saglabājam, ja? Un ievedam iekšā ar tādām smalkām otiņām šo te saistvielu, pareizāk sakot līni. Ja? Un tad tur akurāti vai ar siltumu, vai tāpat, ja? Tātad piespiežam, ja? Un to pacēlušos to loksnīti atpakaļ pielīmējam pie pamatnes. Un redziet, ir prieks arī tas, kā arī cilvēki nāk šeit lūdz Dievu, arī atbalsta visus projektus, jo var baznīcu atjaunot, atrestaurēt, bet ja tā vairs nepildīs savu lomu, šeit nepulcēsies cilvēki uz lūgšanu, tad var pateikt, ka tikai paliks par tādu turisma apskates objektu. Tad, kā jau bieži arī to cilvēkiem saku, ka baznīcu uztur ne tikai finansiālie līdzekļi, bet arī cilvēku lūgšanas. Parasti ikvienai civilizācijai pamatā ir kāda reliģija, vai ne, kura iedod to svētību pamatus. Līdz ar to, ja mēs gribam, lai Latvija pastāvētu ilgtermiņā, tad mums jārūpējas par mūsu sakrālās dimensijas uzturēšanu un respektīvi arī par dievnamiem, kuriem ir neatņemama loma šo vērtību uzturēšanā.